Re, viss ēters ir te! Pārkāpjot atļauto braukšanas ātrumu virs 30 km stundā, autovadītājiem nākotnē iespējams būs jārēķinās ar ļoti bargu sodu. Iekšlietu ministrija kopā ar valsts policiju strādā likuma grozījumus, kas paredz autovadītāju apliecības atņemšanu par šādu rīcību. Un tas ir viens no risinājumiem, kā mazināt arvien traģisko ceļu satiksmes negadījumu statistiku. Par to un vēl citiem tematiem šodien diskutēja satiksmes drošības padomes dalībnieki. Padomes sēde apmeklēja Ilja Kozins. Šā gada 11 mēnešos, salīdzinājumā ar tādu pašu periodu pērn, mazliet par aptuveni 200 negadījumiem ir samazinājies ceļu satiksmes negadījumu skaits Latvijā. Taču tik un tā tas ir vairāk nekā 2020. Gadā. Arī ceļu satiksmes negadījumos bojāgājušo skaits šogad, salīdzinājumā ar pērno gadu, ir samazinājies. Uz tiem nevar noteikti nevajag skatīties kā uz vienkārši sausiem cipariem un ka, nu, 100 ir labāk nekā 200. Nē, arī 100 ir ļoti, ļoti, ļoti par daudz priekš tādas mazas valsts kā Latvijas. Tā kā būtu ļoti jāskatās, ko mēs tiešām varam darīt, padarot likumus bargākus. Šajā virzienā pašlaik strādā iekšlietu ministrija kopā ar valsts policiju. Darba grupa strādā pie likuma grozījumiem, kuri, ja tiks pieņemti, ievērojami mainīs līdzšinējo sodu sistēmu par ātrumu pārsniegšanu. Darba grupā tiek izskatīts, izvērtēts un attiecīgi virzīti grozījumi, lai no 31 km stundā, ja pārkāpja ātrumu, atņemto braukšanas apliecību tiesības. Tomēr sodi ir tikai viens no risinājumiem. Vēl ir vajadzīgi kvalitatīvi dati par ceļu satiksmes negadījumiem, kuri palīdzētu labāk saprast negadījumu iemeslus un ļautu rast labākus risinājumus. Šādu datu vēl aizvien pietrūkst. Reāli trūkst vienkārši ģeolokācijas datu. Tu nezini, kurā vietā ir noticis negadījums. Ja tie dati kaut kādi ir, tad pēc tam nav skaidrs, kas tālāk ir noticis izmeklēšanā, kāds ir bijis rezultāts pēc ekspertīzēm. Nav tāda kopīga kaut kāda skata dziļumā. Šā gada 11 mēnešos salīdzinājumā ar analoģisku periodu pērn, mazliet ir samazinājies ceļu satiksmes negadījumu skaits, kuros ir bijuši iesaistīti dzērāji šoferi. Pagājušo gadu tie bija 120 ceļu satiksmes negadījumi, bet šogad 89. Nesen spēkā stājās grozījumi, lai dzērāju šoferi sodītu vēl stingrāk. Par transporta līdzekļa vadīšanu vai mācīšanu vadīt reibumā tagad ir paredzēta krimināla atbildība. Ilja Kozins, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.